Čau! Ar tevi kopā ar Lelde, un es šodien vēlos padalīties fragmentā no savas online meistarklases, kā piesaistīt vēlamo saskaņā ar savu enerģiju. Un šis fragments būs tieši par sirds, ego, gribas centru un mērķu sasniegšanu. Šobrīd un īstenībā, es domāju, ka jebkurā laikā diezgan aktuāls temats ļoti daudziem. Un pirms es sāku par to pārslēgties jau šo tēmu, te varētu īstenībā runāt daudz un dikti, un patiesībā es jūtu, ka ir jārada tiešām kaut kas nedaudz izvērstāks tieši šī centra kontekstā. Bet noteikti vēlos pieminēt, ka patiesībā mēs nevienu centru nevaram skatīties pilnībā atsevišķi. Mēs viņu nevaram izraut no konteksta. Mēs viņu nevaram izraut no sava pārējā dizaina. Jo mūsu dizains, viņš darbojas kā kopums. Viņš strādā sadarbībā ar citiem centriem, kanāliem, vārtiem un ar visu ko. Ja? Vēl šeit būtu ļoti būtiski saprast, kā mēs katrs, ko mēs saprotam ar mērķiem. Ja, kas tad ir tas mērķis? Jo es vienmēr saku, par to es arī runāšu tālāk. Tā kā es negribu beigt atkārtoties, bet mums visiem ir vajadzīga vīzija. Mums visiem ir vajadzīgs kaut kāds punkts, uz kuru mēs ejam. Nav būtiski, vai mums ir definēta sirds vai atvērta sirds, ja noteikts vai nenoteikts šis centrs. Jo tad, kad mēs veidojam, piemēram, kaut kādus vision boardus, tāda vīzija, ja, tā ir tā ideja. Tas ir tas sapnis, uz kuru mēs ejam. Un, protams, nevienmēr vīzija iekļauj šos konkrētos mērķus. Vīzija, sapnis, tas vairāk kaut kas tas, ko mēs vēlamies. Mēs to vēlamies, tā varbūt tad galvenais arī saprast, kas ir tā mūsu patiesā un dziļā vēlme, dvēseliskā, bet tas nevienmēr iekļaus vai ne uzreiz šos konkrētos punktus. Bet manā skatījumā vīzija, tas kaut kādā ziņā ir mērķis. Ja es savā vīzijā redzu māju laukos, tad mans mērķis ir dzīvot laukos, piemēram. Ja? Bet vienkārši tas, ka cilvēki bieži vien vārdu mērķis saprot, pēc būtības mērķis sevi iekļauj konkrētas darbības, kā mēs uz šo mērķi virzīsimies. Nu, lūk, un ja mēs ejam jau tālāk, tātad, ja. Tad ir jāsaprot, ka, protams, katram cilvēkam būs ļoti atšķirīgs šis veids, kā viņš uz to mērķi ies. Tas nav atkarīgs no sirds centra, tas ir atkarīgs no ļoti daudzām citām lietām mūsu kartē. Tāpat arī par to zināt, ko es gribu. Ja? Jā, ja tev ir gribas centrs definēts, visticamākais, tu zini, ko tu gribi. Bet tajā pašā laikā, ja tev ir atvērts identitātes centrs, iespējams, tu nevienmēr redzi to virzienu, kur tu ej. Tu nezini, varbūt, kur tev ir jāiet. Ja? Tajā pašā laikā, ja tev ir atvērts saknes centrs, tad bieži vien mērķu uzstādīšanu mēs saistām arī ar konkrētiem termiņiem. Ja? Līdz tam un tam datumam man ir jāizdara tas un tas, lai sasniegtu to un to tajā un tajā laikā. Ja? Un te atkal tas stāsts. Katram ir cits veids, kā iet uz tiem mērķiem. Kādam tie deadline, tie termiņi tiešām būs ļoti būtiski. Savukārt citam viņi. No ar viņiem ir jāstrādā nedaudz savādāk. Ir cilvēki, kas vispār ir strateģiskāk uz mērķiem, un ir cilvēki, kas ir plūstošāk uz šiem mērķiem. Ir tiešām vairākas lietas kartē, kas par to runā. Tāpat arī, pat ja mums nav definēta sirds, mums var būt, piemēram, neatlaidības vārti vai ambīciju vārti, var sakot, vietas kartē, kas mums iedod ļoti spēcīgu enerģiju, tomēr iet savas vīzijas virzienā. Un droši vien viss sākas patiesībā ar vērtībām, ja? Kas ir mūsu vērtības, un uz vērtībām mēs balstām to savu vīziju, un mēs visi, es domāju, lielākā vai mazākā mērā plānojam savu nākotni. Un ja mēs plānojam, tad tā ir kaut kāda mērķtiecīga virzīšanās uz priekšu. Jā, tāpēc vēlreiz atgādināšu, ka vajadzētu tikt skaidrībā mums katram, ko mēs saprotam ar šiem vārdiem. Es jums iedošu ieskatu tātad šajā nelielajā fragmentā no šīs meistarklases. Un tad, nu, par to sirds centru. Īstenībā par sirds centru, man liekas, prasās vispār kaut kādas pilnīgi atsevišķas, iespējams, lekcija, bet
Ko es gribu teikt? Man īstenībā ir viena podcast epizode ierakstīta, kas ir par mērķu sasniegšanu. Es viņu rakstīju, es jau nezinu, 2 gadus atpakaļ kaut kāds jaunais gads tas bija. Un tad, protams, cilvēkiem ir populāri tie mērķi, mērķu sasniegšana. Tad jau tur apkārt es jau dzirdēju, klajoja šis mīts par to, ka, ja tev ir atvērta sirds, tad tev nevajag nekādus mērķus likt. Un es gribu tā kā pateikt, ka tas vispār tā nav, jā, kad es pat nezinu īstenībā, kāpēc ir šāds mīts sācis klejot šeit Latvijas publikā, jā, kāpēc viņš ir tā, nu tā aizgājis, jā, jo tā gluži nav, tā nevar teikt, varbūt tā nav īsti pareizo vārdu izvēle, vai kā lai to saka, bet katrā ziņā 39 minūšu podcasts. Prezentācijā būs iespējuši linka vienkārši uzklikšķināt, viņš aizvedīs automātiski uz to podcastu. To var paklausīties manu redzējumu, kurus par tiem mērķiem runāju, bet šīs prezentācijas sakarā es vienkārši tā kā gribu pateikt, ka mums katram ir nepieciešami tie mērķi dzīvē. Un kā jau es teicu, tā lielākā atšķirība būs tikai tajā, kā mēs katrs virzāmies uz šo mērķi. Jo, ja tev ir definēta sirds, jā, tev būs vairāk tas gribaspēks, tev viņš būs visu laiku pieejams, ja tu sev kaut ko apsoli, to dari, un vienkārši cilvēki, kuriem nav definēta sirds, viņam saka, nu, nesoli, citiem nesoli sev, ja tu jūtīsies tikai sliktāk, tu to nevarēsi izdarīt, ja tev nebūs enerģijas, vai tam līdzīgi, bet tā jau nav, ka cilvēkiem ar atvērtu sirdi nav gribaspēku, un vispār tad noteikti ir vērtīgi pasīties, kas vēl notiek astroloģija, tāpēc, ka astroloģija varbūt ir planētas, varbūt ir uguns daudz, ja cilvēkus iet un dara, ja, un ļoti, kur saturns atrodas, kādas attiecības ar disciplīnu, ar sevis disciplīnu, ar pašdisciplīnu, tādām lietām. Noteikti arī astroloģija var iedot kaut kādas papildus insights mums visā šajā. Bet nu, šīs prezentācijas ietveros, es pieturos pie tā cilvēka dizaina, un tāpēc vienkārši es gribu pateikt, ka mēs visi manifestējam kaut ko savā dzīvē. Vienalga, vai tu to apzinies vai nē, bet tu manifestē, jo tu katru dienu kaut ko dari, un katru dienu tas, ko tu dari, tavas rīcības tevi kaut kur noved. Ja tu katru dienu dari vienu un to pašu, visas dienas tev ir vienādas, arī pēc gada un diviem, es ticamāk, ka tu esi tieši turpat, kur tu biji, jā, pirms tam, jo tu neko nemaini tajā, ko tu dari, bet tu piesaisti to pašu dzīvi, tu piesaisti, jā, tu kaut ko piesaisti, un tāpēc, tad, kad tu apzināti jo manifestē, tad, kad tu zini, ka tu kaut ko gribi mainīt, ja? Tu zini, ka tu gribi mainīt, tā tad tas jau ir, nu, kaut kādā ziņā mērķis, ja? Es gribu kaut ko mainīt, man ir mērķis kaut ko mainīt, man ir mērķis darīt to, ko es mīlu, man ir mērķis piepildīt savu potenciālu, tas ir mērķis, un šādam mērķim būtu vajadzētu būt katram cilvēkam uz zemes virsmas vienalga definēt sirds vai nedefinēt, un stāsts ir par to, ka mums jau ir jāiemācās gudrība savos atvērtajos sirds centros, visos atvērtajos centros, bet sirds centrā gudrība ir iemācīties iet uz mērķi. Tātad, jā, iemācīties izmantot savu gribaspēku. Tā ir tā gudrība. Vienkārši tad, kad tu neesi guvis gudrību, tad tev tas ir izaicinoši. Tev tas nav viegli. Un patiesībā cilvēki, kas ļoti daudz runā par mērķiem, kas ir daudz sasnieguši savā dzīvē, kuri iet uz mērķiem, kuri ir tādi gribas cilvēki, jā, citiem no malas liktos vēl, tas ir tāds gribas cilvēks. Bieži vien, ja tu ierodzītu viņu karti, tu saprastu, viņam ir atvērts sirds centrs. A, kā tad tā? Viņš jau nedzīvo sevi. Bet tā nav, ka nedzīvo sevi. Jo mūsu mērķis ir iegūt gudrību visur, kur mums ir atvērtība. Un tā tad veselīgu izpausmi panāk jebkurā centrā, vai tas ir definēts vai nedefinēts. Un tad, kad tu iemācies, tad, kad tu iegūsti gudrību šajos savos atvērtajos centros, šie centri kļūst ar tavu peļņas potenciālu. Tieši caur šo savu atvērtību tev ir iespēja nopelnīt visvairāk naudas. Tieši caur atvērtību. Tas ir tas, ko es teicu. Your mess is your success, your mess is your message. Ja? Tas, kas tev nesanāk, kur tu klūpi, kur tev ir visu laiku tie kritieni, kur tev nesanāk, kur tu mācies. Tad, kad tu to iemācies, tu vari pastāstīt visiem citiem, kā tu iemācies. Jo, piemēram, cilvēks, kurš ir piedzimis, ir izteikti labu intuīciju, ja? Un no bērna kājas viņš klausīs ar intuīciju. Un ja kāds viņam paprasīs, kā tas ir, kā tu seko savu intuīciju? Nu, viņš tev nemācēs to pastāstīt. Tāpēc, ka viņam tas ir tik dabiski, viņš tā, a kā tu to vispār var nevarēt? Tas tā vienkārši ir. Un tāpēc, kad tu prasi grib, nu, cilvēkam, kuram ir definēta griba, un tu viņam prasi, kā tu to izdari? Un tev ir tāds, kā tu to var neizdarīt? Es to apsolīju sev, un es to vienkārši izdaru. Ja? Un es atceros, ka
Es saku, man vienmēr teica, ja, ka man ir tur gribaspēks un kas tur, un kas tāda mērķtiecīga, ja man tā cilvēks no malas redzē kaut gan, nu, es nezinu, es pats tā baigi jūtos, ja, bet es tā domāju, nu, labi, ja man tā redz, gan jau kaut kur tur taisnība, ja. Un, protams, kad es uzzināju, ka man ir definēta sirds, es arī tad arī, nu, saslēdzu, ja, to, ka par mani jau vienmēr to cilvēku ir teikuši un to ir redzējuši manī. Un, pa lielam, jā, es vienmēr esmu zinājis, ko es gribu. Bet, ja man bija, ja ir cilvēks, piemēram, man ir apkārt cilvēki ģimenē daudz, kuriem ir atvērta sirds, un, piemēram, viņi, piemēram, saka, nu, ka viņi nezin, varbūt īsti, ko viņi grib, vai viņi tur nu tā kā neies varbūt tik mērķtiecīgi uz kaut kādām lietām un tad nu vai tā kā es redzu vienkārši, ka viņiem nesanāk tik mērķtiecīgi, varbūt ne, viņi zina, ko viņi grib, bet viņi tā kā neiet uz to tik mērķtiecīgi vai kaut kā tā, jo viņiem no tā griba visu laiku pieejama un es kādreiz nevarēju saprast, kā tas ir, ja tu to gribi, tad tu vienkārši ņem un izdari. Ja tu gribi, tu ņem un izdari, kā tu vari neizdarīt, jo man tas nebija saprotams. Un tikai ar cilvēku dizainu es beidzot sapratu, kā tas ir, jā, tev varbūt arī atvērta sirds, un tu vari gribēt, bet tu nevari īstenībā sevi tik viegli piespiest izdarīt to, jo tev nav tas gribaspēks tik pieejams patstāvīgi. Un bieži vien, tieši, nu, kad mēs esam līdz ar šiem definētās sirds cilvēkiem, mums tā griba, nu, mēs jau paplašam to enerģiju, kuras mums nav. Un tāpēc arī to mēs arī redzam sabiedrībā cilvēki, kuriem ir atvērti sirds centri, bieži vien viņi ļoti, ļoti daudz sasniedz, bet viņiem blakus stāv cilvēki ar definētu sirdi. Un tas nozīmē, ka viņi, nu, var teikt, tā kā aizņemās pasmējušo enerģiju, ja iegūst šo gribaspēku enerģiju arī miedarbību ar citiem. Tāpēc jau arī mēs, kā jau saku, mēs šeit neviens neesam kā vientuļu sala. Mēs šeit esam nākuši, lai miedarbotos. Jā, viens ar otru. Tā kā... vēl varbūt tāda sirds centra tēma, ja kā jau saku, kāds nezin ko vēlās, ja, tad es atkal uzsvēršu, vienkārši pievērs uzmanību. Kam tu pievērs uzmanību? Ja tu nezini, ko tu gribi, bet tu visu laiku Instagramā redzi, vai ko šis ir izmācījies par kauču, tas ir izmācījies par kauču, da, varbūt tev pat tas trigero. A, kāpēc tu tam pievērs uzmanību? Jo varbūt arī tu vēlies izmācīties par kauču. Ja? Tā kā vienkārši pievērs uzmanību. Kam tu pievērs uzmanību? Jo varbūt tieši tur būs atbilde tam, ko tu patiesi vēlies manifestēt. Un arī tas, ko es jau iepriekš minēju, par to pārvērt savus negribu par gribu. Ja? Jo bieži no tiem negribu izaugtie, ko mēs gribam. Nu tā, tas par sirds centru. Bet es jūtu, ka sirds centra tēma vispār tāda, kur nu vēl prasa, man liekas, vēl tā daudz visādu, tā kā varbūt iet dziļāk vai ne tajā, bet tas mans galvenais vēstījums, ko es gribēju šajā meistarklasē nodot, ka vienalga, vai tev ir definētā vai nedefinētā sirds, jebkuram cilvēkam vajag vīziju, nu vajag mērķi, ja iedomājies, tu esi kuģis okeāna vidū, un tev vajag tik līdz krastam, nu tev vajag kaut kādu kompasu, protams, tu vari tur, tur tev peldēt, un kādam varbūt paveicās, bet vai ir tā, ka tiem, kam atvērts sirds, tiem vienkārši paveicās, nu nē, nu tā īsti nav, tā nav veiksme. Tu vienkārši uz to aizies kaut kā savādāk, jā. Uz to savu mērķi, jo ja varbūt tas nebūs tik lineārs, varbūt tas nebūs tik strateģisks ceļš, varbūt tas nebūs tik ātrs, varbūt tas pat nebūs. Bet es negribu teikt, ka tiem, kam atvērts sirds, ka tiem iet lēnāk, tā nav. Bet es teiktu, ka vajag sadarboties, vajag meklēt. Ļoti bieži, tāpēc arī mēs atvērts sirds cilvēks varam satikt tajās visādās, nezinu, tur Tonija Robinsa šeit tajos pasākumos arī, tur noteikti ir cilvēki ar atvērtām sirdiem, jo viņi aiziet, viņi tur samotivējas, Tonijas Robins ar savu definēto sirdi tur ieblieži, ja, un tad visi dabūtu to griba spēku, un tik viņi ies, un tik viņi darīs, tad viņi aiziet mājās pēc dienu nedēļām, kā pūpēdis izlaižās tā, tas viņu griba spēks, ja viņi neturpina miedarboties ar tiem definētajiem. Tāpēc arī paskatieties, kas jums apkārt, kādi cilvēki ir, kuriem jums apkārt ir definēta sirds, varbūt vajag biežāk satikt to draudzeni, kur ir tā definētā sirds posmā, ka tu kaut ko mēģini būvēt, ka tu mēģini kaut ko sasniegt savā dzīvē. Vienkārši paskatieties, ar ko tu miedarbojies, ja? Jo, nu, tam ir mums ļoti bieži ir vairākas aktivācijas cilvēku dizainā, kas runā, cik mums ļoti ir svarīgi atrast, nu, to īsto sadarbību, ja? Nu, vispār tas nav pat par aktivācijām. Mums katram ir jāatrod tie īstie cilvēki, ar ko miedarboties dzīvē. Tas ir ļoti svarīgi mūsu veiksmei, jo tu panākums nevar būt viens pats, tikai viens. Jo tev panākumi jau ietver to, ka tu ar kaut ko miedarbosies kaut kādā veidā, pārdodot savus produktus, radot savu pakalpojumu, ejot pie kāda darbā vai vienalga, tu miedarbojies. Ja? Tā kā, tāpēc forši, ja varam uztaisīt vēl kartes visiem saviem ģimenes locekļiem un draugiem un var sakot, stāstam par cilvēku dizainu, vispirms pārbaudam uz sevi, kāds strādā, nestrādā un tad paskatamies, jo tajā mirklī, kad mēs redzam, kas mums ir apkārt, mēs ierogam, kā tas tiešām strādā, ja? Kādas ir tās atšķirības starp mums kā tipiem. Paldies, ka noklausījies šo fragmentu. Jā, tev tas šķita interesants, un ja tev patīk veids, kā es stāstu, kā es pasniedzu informāciju, tad zini, ka tu vari iegūt piekļuvi
3,5 stundu ilgai meistarklasē par šo tēmu. Par sirds centru gan vairāk tur nekas nav, jā, šis arī ir tas fragments, kas bija par sirds centru, bet meistarklasē ir vēl informācija vispārīgi par to, kā tātad piesaistīt to vēlamo, dažādas par manifestācijas praksēm, ko es vispār saprotu ar vārdu manifestācija, jā, man tie termini tomēr būtiski, jo kādam tas liekas kaut kāds tāds fu-fu, kaut kas ļoti gaistošs un vispār iedomājies un nokritīs pie kājām, jā, manā definīcija tam ir nedaudz savādāka, un patiesībā, ja tu uzspiedīsi uz linka aprakstā, tad tu tur varēsi noklausīties vēl divus mazus fragmentiņus, no šīs meistarklases pilnīgi bez maksas, un tur es arī padalos ar savu definīciju, kā es saprotu vārdu manifestāciju. Tālūk, tā kā, ja tev ir interese, droši, links ir aprakstā, var iegādāties, un kā tu iegādājies, tev uzreiz ir piekļuve, pat taisno, caur Teachable platformu šobrīd. Ja kaut kas gadījumā pamainīsies laika gaitā, tad es noteikti arī linkus apdeitošu visus, bet jebkurā gadījumā ņem par labu un vēlreiz paldies, ka klausies, ka atbalsti manu saturu, noteikti ieliec sirsniņu vai pakomentē vai varbūt padalies tālāk ar kādu, kuram vēl šis varētu būt noderīgi vai interesanti, jo tas, protams, priecē mani un palīdz manam saturam nokļūt vēl vairāk klausītāju ausīs. Tā kā paldies tev, paldies par atbalstu.